Labs vakars visiem televīzijas skatītājiem. Priecājos jūs redzēt Ziņu top 7 studijā. Šodien kārtējo reizi mums sagatavot 7 temati, par kuriem tad diskutēsim. Minēsim dažādas tēmas, protams, pieminēsim Krievijas rublu un tā vērtības krišanos. Tāpat runāsim, protams, par visiem labi zināmo Saeimas deputātu Artu Skaimiņu. Un vai tad tiks vērtēts arī viņa darbības Vecrīgā aizvadītajā nedēļas nogalē par mikro uzņēmumu nodokļiem un, protams, arī citiem tematiem. Bet, lai par tiem diskutētu pie mums šovakar, Māris Gulbis. Studijā labvakar. Stāstiet, kā jums iet? Kas jauns? Ziemassvētku laiks vai ir jau tāds noskaņojums patīkams? Noskaņojums ļoti patīkams. Sniega nav un jāsaka, noteikti esmu viens no tiem latviešiem, kas sniega gaida. Un es domāju, ka sniegs tulīt pēc Ziemassvētkiem arī būs. Tiesa gan ir, es pati arī gaidu, gribas jau tos Ziemassvētkus tomēr baltus, bet nu redzēsim, vai tās cerības tiešām piepildīsies. Bet tikmēr turpinām ar topa 7. Vietu, šoreiz runāsim par to, kā tad mēs visi braucam un cik daudz mēs pārsniedzam ātrumu un kā tad izvērtēs tos sodus, cik daudz mums iedot par piemēram 60 km/h virs atļautā ātruma. Dažādi eksperti tomēr apgalvo, ka vajadzētu izvērtēt situāciju, kādu sodu piemērot tad, ja ir tas ļoti būtiskais ātruma pārkāpums, piemēram, pārsniegt vairāk kā 60 km/h. Jāsaka gan, ka ir jau šī sodu sistēma, manuprāt, no līdz konkrētai summai, bet nu, tomēr vai ne par tiem mazajiem pārkāpumiem varētu turpināt dot šos te brīdinājumus vismaz pirmajās reizēs. Bet mēs jau te runājām, ko tad darīt, ja nu policija būs tie, kur izvērtēs kādu sodu, tad iedot. Nu, man pieredze rāda un arī to, ko cits stāsta, ka policijai tomēr jābūt ir fiksētai šai summai. Ja policijas darbinieks to izvērtēs, tad man ir aizdomas, ka tur atkal būs šī korupcija, kas mums ir ļoti sāpīgs jautājums atšķirībā no Igauniem, kur faktiski ceļu policija tikpat kā nav korupcija. Nu, ja, teiksim, jau pāršniec 60 km/h ārpus ar apdzīvotām vietām, tad ir viens konkrēts sots, ja ir, teiksim, pilsētas vai, teiksim, ciema teritorijā, tad ir cits sots. Manuprāt, sodiem jābūt fiksētiem, jo ceļu policijas nevar pateikt ne jūsu ģimenes stāvokli, ne jūsu materiālo stāvokli. Nu, pēc mašīnas varbūt vienīgi. Pēc mašīnas arī un pēc izskatu un pēc apģērba arī šobrīd policistu vērtē. Bet es varu pateikt to, ka tieši atsevišķa kategorija vadītāji turpina dot šos kukuļus un mierīgi viņi zina, ka viņi nākamajā ciemā atkal var braukt uz 190. Tādēļ, ka viņi zina, ka atkal viņi samaksās un braukt tālāk. Ja? Līdz ar to mums, manuprāt, ir jānosaka precīzi sodi, lai ceļu policijas darbiniekam nebūtu šīs te gradācijas iespējas, ka viņš var izvēlēties no līdz. Bet ja tas sods tomēr būtu fiksēts, vai tas mazinātu to iespēju iedot to kukuli? Tas nemazinātu iespēju, bet tas zināmā mērā disciplinēt arī ceļu policijas darbinieks, jo šobrīd jau arī, teiksim, bieži vien ceļu policijas darbinieks, saka, jums ir apdrošināšanas zaļā karta, ja? Tie vadītāji, kas ir pieraduši pie šīs zaļās kartas un apdrošināšanas jautājumu, saprot, ka iet runa par to naudu, kas neaiziet valsts kasē, ja? Ja būs konkrēts sots, man liekas, tas disciplinēs, bet, protams, es negribētu apvainot visu ceļu policijas, šobrīd ir ļoti svarīgi, lai Latvijā viens ceļu policists saņem 1500 eiro. Un arī šī korupcija būs arī mazāka. Jā, nu es domāju, ka ikvienā nozarē, ja tā alga būtu lielāka, tad iespējams arī korupcijas risks būtu mazāks, bet runājot par naudiņu, par to arī turpinām. Ir naudiņa, kuru tad mēs atdodam policistiem, ir naudiņa, kuru mēs godīgi atdodam, ir naudiņa, kuru mēs maksājam nodokļos. Un šoreiz gan par mikro uzņēmumu nodokļiem un par to celšanu. Gadījumā, ja nākamajā gadā šo te mikro uzņēmumu nodokli plānots un to arī pacels līdz šiem te 11% no sākotnējiem 9%, tad pastāv tomēr bažas, ka ļoti daudzi izvēlēsies neturpināt savu uzņēmēju darbību tieši kā mikro uzņēmumam. Jo, kā izrādās, tad daudz tomēr nav apmierināti ar šo it kā niecīgo, bet tomēr 2% kāpumu un šodien pat notika streiks arī, kur tad, nu, tiek izrādīta sava neapmierinātība. Kāpēc tad tāda neapmierinātība varētu būt tikai 2% dēļ? It kā summa nav liela, bet tomēr tas noteikti sastāda kaut ko kopā. Jūs zināt, 30 000 Latvijas iedzīvotāji uzņēmēji ir izvēlējušies mikro uzņēmumu formu. Un es domāju, ka lielākā daļa no viņiem ir aizgājuši no ēna ekonomikas, no pelēkās zonas tieši legālajā zonā. Sākot ar kurpniekiem, frizieriem, varbūt mazo pakalpojumu sniedzējiem.
Bet 2% vienam kurpniekam tā ir liela nauda, ja, ja skatāmies gada šķērsgriezumā. Un, protams, ka tas spiedīs atkal vai nu nesīs čekus, vai arī iet atpakaļ paliekajā zonā. Es uzskatu, ka tie vajadzēja būt tiesiskās paļāvības principām no likumdevēja, un šim pārējais periodam bija jābūt garākam. Ja mēs reiz iedevām mikro uzņēmumiem šos 9%, mums vajadzēja cīnīties varbūt par citām lietām, lai visi lielie maksā, un vidējais uzņēmējs maksātu vienlīdzīgi nodokļus, bet nevis no šī mazā uzņēmēja atkal paņemt visvienkāršākais uz šos 2%. Ja. Mm-hmm. Nu, tad jau redzēsim, es nezinu, ja jau šobrīd, vēl kad nekas nav pieņems, notiek streiks, tas noteikti ir gan prātīgāk, jo tad vēl iespējams kaut ko var mainīt, bet vai tiešām var kaut ko bet, mainīt? Vai tas bija streiks vai pikets, jo baidos, ka mikro uzņēmēji tā nestreikos, jo viņiem katru dienu tie ir ienākumi, tas noteikti bija pikets pie sēmas. Mm-hmm. Nu, tālūk, tad noteikti turpinājumā arī redzēsim, vai tas tiešām notiks vai ne, bet ja tas tā notiks, tad noteikti vēl turpināsies pikete arī, dzen. Bet mēs turpinām ar to piekto vietu, to naudas tēmu, kā mēs iesākām tā pa šo ceļu arī turpinām iet. Jau aizvadītajā nedēļā jums stāstījām par nelikumībām saistībā ar restorānu tīklu gan bei un par to, cik tad daudz nodokļi tomēr nenonāk šajā valsts kasē, tad kā izrādās, tā nav vienīgā vieta, kur šādas nelikumības notiek. Valsts ieņēmumu dienas turpina atklāt dažādus gadījumus, kur vēl joprojām tiek sagrozīti, tā teikt, kasas aparāti, un nu, šī nodokļa nomaksa vēl joprojām nav godīga. Tiesa gan īpaši vārdu nosaukumu uzņēmumiem netiek atklāti, bet lieta ir tāda, ka šādi gadījumi tomēr notiek, un tāda notiek gana daudz. Jau visiem ierasts šis te gan bei gadījums, ka no sākuma tiek izsniegts šis te pirmčeks, kur tā parādās tikai starprēķins, jeb klienta rēķins, bet pēc tam tāds gala fiskālais čeks nemaz netiek iedos. Tas nozīmē, ka tā nodokļa naudiņa nekur nenonāk tālāk tajā valsts kasē. Saprot, ka tie ir vien un tie paši kasas aparāti. Tad, nu, mans ierosinājums bija taisīt auditus visiem, kam ir šie kas saprāt, tad varbūt atrastos arī nauda, nebūtu no šiem te mikro uzņēmumiem jāpalielina nodoklis un vēl skolotājiem pietikt. Es saprotu, ka iet runa par brio tipu kas saprātiem, un viņas izplata faktiski tikai dažas kompānijas, un tur ir divi veidi, kā nošmaukties. Viens ir šis čips, ko ieliek iekšā, kas bija gambēja gadījumā, kad programmatūra tiek ar vīrusu palīdzību pārveidot, kad fiskālie čeki tikai, teiksim, katrs trešais vai ceturtais. Un otrs ir primitīvāks, kad ir podziņa kasas aparātā, kad vienkārši tur nospied tajā brīdī, kad tev ir liela naudas summa, tad tas neparādās kā fiskālais čeks, bet to menedžers dienas beigā var izņemt ārā skaidrā naudā. Un man te daži arī paziņas strādā finanšu policijā un uz jautājumu, vai man šķiet, ka katrs trešais, teiksim, sabiedriskajā ēdināšanas centrā, vai, teiksim, zonā mēģina krāpties. Viņa teica, kā tu teici, katrs trešais, viņiem jau šķiet, ka katrs jau mēģina krāpties. Mm-hmm. Ja, tas nozīmē to, ka visu šos gadus nav bijusi kontrola no valsts ieņēmuma dienas puses, jo šī informācija bija diezgan izplatīta par to, ka, kas saprāt, piegādātāji arī paši šīs te funkcijas, kas neatbilst likuma prasībām veic. Mm-hmm. Bet tā situācija ir tik bēdīga, ka ir tik ļoti jākrāpjas, bet laikam, ja var tik daudz to naudiņu nosmelt, tad laikam tā roka domāja patrīc paņemt kaut ko savu kapitāju. Nu, ja gambēja gadījumā tie bija 700 tūkstoši eiro mēnesī, tad jūs iedomājieties priekš mūsu budžeta, priekš mūsu ikdienas tērņiem tā ir ļoti milzīga nauda, un gambējas ir tikai viena no šīm lielajām ķēdēm. Bet es saprotu, ka finanšu policijas rīcībā ir vairāki simti, ja pat ne tūkstots uzņēmumu, kas šobrīd krāpjās, un es domāju, tas ir operatīvais darbs, izmeklēšanas darbs un ģenerāla prokuratūras atbalsts. Mm-hmm. Noteikti jau arī šie te vārdi nosaukumi tiks publiskot, kur tad vēl notiek šādas nelikumības, bet prieks, ka tas darbs ir iekustināts, arī valsts ieņēmumu dienas aktīvāk darbojas un finanšu policija, tad nu cerēsim, ka tiešām tajā valsts kasē tā nauda ar laiku parādīsies arvien vairāk. Un kur tad varētu novirzīt šo te naudiņu? Noteikti viena no tādām lietām būtu izglītības nozare un tieši skolotājiem pedagogu algas, tad par šo tematu arī turpinām. Jaunais pedagogu, nu, šis te algas modelis vairs tad turpmāk neparedzēs tā arī skaitīt nostrādāto stundu skaitu, kā tas ir bijis līdz šim, jo, kā izrādās, tad šodien arī Izglītības un zinātnes ministrijas pārstāvji norādīja, ka kopumā šāda pieeja dod daudz lielāku brīvību arī skolu direktoriem, tosarp tas ļautu aptvert plašāku skolotāju pienākumu loku un veidot labāku plānošanu.
Nu, ja mēs neskaitām tās stundas, ko tad mēs vēl varētu pieskaitīt pie tā skolotāja darba? Mēs jau sākam domāt, skolotāja labo kontroldarbus, labo mājas darbus, viņi gatavojas stundai, viņi arī novada šo stundu. Nu, tad, ja varētu paplašināt vēl skolotāja pienākumu loku, tad viņiem liks ko tīrīt klasi pēc stundām? Es domāju, ka skolotāji, protams, dara no mūsu pašu pieredzes, domāju, diezgan daudz, bet es domāju, to, ko šobrīd grib skolas un skolotāji no izglītības ministrijas un no valdības, tāda prognozējumība vai kaut kāda virzība vienā virzienā, jo katru gadu mums mainās gan arī valdība, nāk jauns izglītības ministrs un mums mainās šīs prioritātes un skolotāji arī apmausuši. Bet fakts ir tas, ka skolotāji dara arī ārpus klases un stundām citus darbus un manuprāt, tas būtu tikai loģiski, ka viņi tiktu apmaksāti, jo teiksim, arī nevar salīdzināt skolotāju algu, teiksim, Ērgalē, kur varbūt 450 eiro, un tajā pašā laikā pie Rostaks mazā skoliņā skolotājs saņem 3,5 tūkstoši eiro. Tā starpība ir milzīga 10 reizes. Un zina, kas izrādās, ka Ērgalē skolotājs daudz vairāk strādā un ilgākas stundas pavada skolā nekā tajā Vācijas piepilsētā. Mm-hmm. Un tas, manuprāt, nav taisnība. Jā, jo visu laiku tikai pavīd vārds reformas, vajag reformas, bet man, piemēram, nav īsti radusies skatrību, kādas reformas viņa katrs grib. Jo redziet, kad tu nāc politikā un kļūst pa ministru, tad tu vārds ir kā mazliet vēlētājiem, vai teiksim, šī gadījumā skolotājiem, tu it kā mazliet tā kā arī nu, brauc pa ausīm un saka, tūlīt būs reformas, kaut kas mainīsies, jo reformas vienmēr saistīts ar pārmaiņām. Mm-hmm. Ja? Bet mēs atcitamies, ka redzam, ne tās reformas ir bijušas, jo, teiksim, Ķīļa kungs jau arī sāka reformām. Ja? Bet beigās laikam iebrauc otrā mašīnā un dabūja atkāpties no amata. Ja? Un reformas arī beidzās, tā ir nāk jauns ministrs atkal būs reformas. Ja? Cilvēki skatās uz cerībām, bet reāli jau reformu rezultāti nav. Mums ir vajadzīgs rezultāts izglītības jomā un šī gadījumā adekvāta samaksa par skolotāju darbu. Mm-hmm. Un kāda tad būtu jūsu ieteikumi, ja jūs būtu, nu, pieņemsim izglītības ministru šobrīd jaunās sēles kundas vietā, tad vai jums ir aptuveni tāda sapšana, ko jūs varētu darīt? Es izdarīju to, ko es savā laikā izdarīju iekšlietu ministrijā. Es apgriezu varbūt vienu otru lielāko investīciju projektu, bet es palielinātu algu fondu, jo es uzskatu, ka stundu likme skolotājiem ir daudz par maz 20 gadus pēc neatkarības. Un salīdzinot kad vai ar to pašu Igauniju, nemaz nerunājot par Poliju un Čehiju. Jāpalielina stundas likme, un man šķiet, ka nauda atrastos ar izglītības ministriju budžeta ietvaros. Mm-hmm. Cerēsim, ka tā nauda tiešām atradīsies, bet lūk, mēs jau arī pieminējām, protams, mūsu draugu Ķīļa kungu, vai ne? Un kuram tad gadās iebraukt citā mašīnā, un tad paturpināsim par kādu šī brīža Saeimas deputātu Artus Kaimiņu, jeb Artūru Kaimiņu, kurš tad nu, diezgan interesanti izpildījās arī aizvadītajā nedēļas nogalē Vecrīgā, arī dzen Reibumā. Tad turpinām par viņu top 3. Vietā. Saeimas mandātu ētikas un iesniegumu komisija nevis šodien, bet gan rītdien tomēr arī lems par Artus Kaimiņu izdarībām aizvadītajā nedēļas nogalē Vecrīgā. Es domāju, ik viens no jums ir redzējis vismaz kādu no daudzajiem videoklipiem, kuri tad bija ievietoti arī sociālajos tīklos un YouTube'ā. Un versijas bija visdažādākās, pat patiesībā gan smieklīgi pāris samontēti videoklipiņi bija sanākuši. Bet nu, katrā ziņā, protams, Kaimiņš ir arī izpelnījies vēlētāju uzticību un ļoti bieži viņš arī atvainojas sociālajos tīklos, arī paužot savus video blogus par to, ka viņš tomēr atvainojas un ka viņš nav rīkojies pareizi, bet par to noteikti vairāk tad vērtēs arī šī ētikas komisija. Bet kas tad ir svarīgi, tad arī šodien notika Saeimas ārkārtas sēde, kurā tika skatīts jautājums par nākamā gada budžetu un arī, kā ierakstīja lūk Jānis Dombravs šodien savā Twitter kontā, tad Kaimiņkungs nebija ieradies uz šo te svarīgo sēdi. Nu, viņa tās darbības ir, es domāju, ļoti tāds diskutabls jautājums. Vai tā vispār drīkst uzvesties jaunievēlēts deputāts? Es saprotu, ka viņam ir savs atbalstītāju pulks un skaits arī diezgan liels, bet šāda uzvedība Vecrīgā, ko tas rāda nu, tā vairāk nekā mūsu iekšējā Latvijas mērogā? Ne, nu, normālās apstākļos, normālā Skandināvijas valstī šādā gadījumā deputāts nolikt savas pilnvaras un mandātu. Es domāju, ka Artus Kaimiņš šajā gadījumā cer vairot tikai savu vēlētāju skaitu, jo acīm redzot šīs izdarības, viņam noteikti tādi padomnieki, kas to saka priekšā, varbūt pat zināmā mērā vairo viņam uzticību un vēlētāju skaitu un lielumu. Bet, ja mēs nopietni runājam, tad es zinu, ka Skandināvijas vēstniecības darbinieki reportē savām valdībām par
par šīm izdarībām. Un Skandinavijas, nu, es konkrēti runāju ar vienu no Skandinavijas iesniedzību cilvēkiem, kam ir zināmā mērā, nu, protams, žēl, kad Eiropas Savienības valstī ir tāda klauna, kas pievērš tādā veidā sev uzmanību, kaut gan viņš jau nāca politikā ar pilnīgi citiem uzstādījumiem, gan par Zolotodas traģēdiju, gan arī, teiksim, citu oligarku schēmu atklāšanu, bet mēs redzam, ka tas šobrīd absolūti nav aktuāli. Mm-hmm. Un ko tad tur par mums runā? Nu, tur runā par to, ka faktiski, ka tas vispār atļautības līmenis šobrīd Latvijas deputāti vidū ir pieaug un faktiski nav nekāda seks, un tu var faktiski uzvesties, kā tu vēlies, pārkāpjot jebkādas disciplīnas un ētikas normas, un tev par to nekas nedraud, un tas radīs ļoti sliktu precedentu, es domāju, nākotnē. Jā, jo nu, es tomēr arī domāju, ka deputāta darbs noteikti nebeidzas izjot no Saeimas telpām, jo ir tomēr jādomā, kā mēs uzvedamies un nu, kādu tomēr institūciju mēs pārstāvam, arī atrodoties Vecrīgā un arī noteikti Brīvdienās. Bet turpināp šoreiz arī par mūsu pašu Latviju un to otrajā vietā gan par kādu izstādi, kurai gatavojamies 2015. Gadā. Vakardien arī par to jau runājām, tad šodien turpināp. Expo Milano 2015 šāda lūk izstāde ir gaidām pavisam drīz jau pēc jaunā gada, kurā tad arī, protams, mēs vēlamies noreklamēt savu valsti vislabāk, kā nu mēs to varētu darīt. Sagatavošanās darba gan nopietni arī diezgan liela naudiņa, piemēram 3,1 miljonus atvēlēts tam, lai mēs izveidotu to savu paviljonu, kurā tad mēs varētu reklamēties. Un kas tad ir interesanti, to nebūvēs pašmāju uzņēmums, bet gan uzņēmums no Šveices, jo kā izrādās, tas esot bijis viens no izdevīgākajiem piedāvājumiem, jo mūsējie lūk tās summas piedāvā pat dubultā augstas. Kāpēc pie mums tā cena ir tik dārga? Varbūt tiešām ir tā, ka neviens to īsti negrib darīt, jo tā ķēpāšanās ir divreiz lielāka nekādas ieguvums varbūt naudas kā ziņā. Es domāju, ka noslēgt līgumu ļoti daudz būvniecības kompānijas gribētu, bet kā mēs skatāmies gan Dienvidu tilts, gan Nacionālā bibliotekā, šie lielie līgumu slēdzēji jau paši tos darbus neveic, viņi ņem apakšniekus. Un es baidos, ka šajā Šveices gadījumā, Šveices kompānijas gadījumā vai paviljonu būvniecības gadījumā, ja tā būtu Latvijas kompānija 6 miljoniem, tad beigās tie paši šveicieši arī šos darbus veikt. Tikai tas, kad mēs beigās samaksātu 6 miljonus 3 miljonu vietā. Un es domāju, ka tas bija pareizais lēmums, varbūt slēgt tiešām šveiciešiem. Kāpēc pie mums ir tāda praksa, ka mēs ikā noslēdzam to līgumu, kaut kādu procentu paturam sev, bet darbiņu atdodam citiem? Pēc tam noteikti arī kāds tālāk, kurš procentiņu patur sev, bet darbu atdod citiem. Es domāju, ka tāda ir tā Eiropas praksa un būvniecībā. Tikai mums, man liekas, likums neregulē to, cik, teiksim, galvenais būvnieks uzņemās šo darbu apjomu, jo man liekas, ka teiksim, Vācijā tas tiek regulēts, ja, ka vismaz 40-50% galvenajiem būvuzņēmējiem jāveic šie darbi, jo mēs skatāmies arī maksimums traģēdijas lietā, faktiski jau viss darbs veids apakšnieki, ja. Mm-hmm. Tie jau nespēja fiziski izkontrolēt, ja, un to arī beigās arī neuzņemies atbildību, vai tiks uzņemt atbildību, to mēs redzēsim šobrīd, kā veiksies šajā tiesas procesā, kas būs. Bet Latvijā tāda praksa ir, jo tāpēc, ka būvniecības kompānijas ir ļoti ietekmīgas, ar ļoti lieliem apgrozījumiem, es domāju, ar ļoti labiem kontaktiem valdības un Saeimas aprindās, un es domāju, ka skatītāji arī saprot to, ka šāds vai tādas tas lietas tiek arī sakārtotas. Mm-hmm. Bet, nu, ņemot vērā, ka šādas lietas pie mums noteikti tomēr nerodas, tāds jautājums, ka pie mums nevajag pat mācēt būvniecībā nekādas pamatprincipus, bet vajag vienkārši prast slēgt darījumus. Man liekas, ka bija jau aizsardzības ministra arī tāda gadījuma, kad līgums vai konkurss uzvarēja kompānijas, kam ar būvniecību nebija nekāda mm-hmm. sakara, bet viņi saka, kā, bet mēs jau atradām apakšniekus, kas to darbu paveic. Ja. Nu, tas mums ir saglabājies no padomu laikiem, ka mēs mēģinām šīs korporatīvās saiknes izmantot un šos kontaktus, teiksim, politiskajās aprindās, lai vienkārši arī jūs un mēs nodibinātu kompāniju, ja mums ir labi pazīstami šie cilvēki, attiecīgajiem ministram, mēs uzvaram konkursu, bet iedodam, teiksim, Jānim un Pēterim šo darbu izpildīt. Šī praksa ir jābeidz, bet atkal, nu, tas ir viss politiskais konteksts un politiskā atbildība un lēmumu jāpieņem pēc iespējas ātrāk. Ja, jo tad laikam tā arī ir, ka mēs sev paturam naudiņu, kādam pēc tam atkal lētāks darbs jādara, tad beigās mums to paviljonu uzbūvēs no plastelīnu atkal visu uzskatīs uz galvas. Nodarboties nevis staigāt pa klubiem, bet tieši sakārtot šo sfēru, jo
Jo tieši Maksims traģēdija ir zināmā mērā saistīta ar to, ka Grenti apakšnieki, kurš neizvēlējās vai neuzraudzīja tās īstās skrūvas, kas nesaturēja šīs koras kopā. Mm-hmm. Tā kā, nu, lūk, darbs tomēr ir un gana daudz, un arī, nu, varbūt tiešām viņš devās apskatīt šīs skrūvas šodien tās svarīgās sēdes laikā, uz kuru viņš... Es saprotu, ka ar oficiālā versija viņš šodien sasirdis. Tomēr. Jā, nu, varbūt slims. Un tad jau redzēsim, katrā ziņā tad vēlam izveseļošanos, lai stipri veselība vismaz turpāk, bet mēs ķeramies klāt top pirmajā vietā, runāsim par Krievijas rublu un tā vērtības krišanos. Šobrīd visa pasaule diezgan satraukta seko līdz notikumiem Krievijā, jo tur Krievijas rubļa vērtība ir ļoti strauji kritusies, un tad tur visa tā darbība arī Krievijā notiek diezgan interesanti. Cilvēki dodas uz veikaliem, izpērkas dažādākās preces, lielākoties tieši elektropreces, televizorus un datorus, un pat lielās mēbeles un automašīnas. Un kā izrādās, tad ļoti daudz arī no Somijas brauc iepirkties uz Krieviju, jo nu šietam tur tās preces varbūt šobrīd ir lētākas, bet tad pēc tam viņas kļūs dārgas. Bet ko dara Krievijas premjerministrs Dmitrijs Medveģevs? Viņš trešdien komentējot rubļa kursu straujo kritumu paziņojis, ka valūtas tirgosot tomēr beidzot jāievieš kaut kāda veida kārtība. Jo, lūk, kā viņš ir teicis, rubļa kurs ir izgājis ārpus komfortablā robežas, gan ekonomikai, gan arī, protams, no citiem diapozoniem, un viņš aicināja tomēr uzņēmējus šobrīd nepirkt šo te valūtu, jo nu, tā esot pārāk zemu novērtēt. Tas tā ir normāli, ka mēs pasakām, nu, tagad nepērciet pārāk zemu. Novērtēt tomēr nav tik traki. Es saprotu, ka daudzos apgabalos pat Krievijā ir aizliegts izmantot vārdu krīze. Nedrīkst. Nav. Nu, es domāju, ka gudra premjera Eiropas valstīs būtu to paredzējuši un būtu rīkojušies savādāk vai novērš šādas situācijas. Es domāju, ka kad Medveģevs tomēr tā kopija Krievijas politiķu fona ir diezgan vāša premjeras. Viņam, protams, ir padomnieku komanda un es pat domāju, ka ne prezidents Puķins, ne Medveģevs tajā naktī negulēja, jo tas kritums bija ļoti bargs. Un ziniet, kad šī postpadomu telpas domāšana ir tāda, ka tiklīdz ir ļoti liela inflācija vai rubļa, teiksim, šī gadījumā valūtas kritiena, tad sākās panika, sākās ažiotāža un vairs neklausās, teiksim, kaut kādas makroekonomiskās teorijas vai, teiksim, citas normas. Bet es domāju, ka nu, tā ir zināmā mērā samaksa, mēs gribam vai ne, tā ir samaksa par šo Krimas anektēšanu un skaidrs, ka Eiropas Savienības sankcijas un arī varbūt zināmā mērā amerikāņu spiediena rezultātā šīs zemās naftas cenas ir noveduši pie tā, ka rublis šobrīd ir ļoti, ļoti zems, kas, protams, var kaut kādā veidā ietekmēt arī mūsu uzņēmējus, kas šobrīd noslēguši līgumus ar Krievijas kompānijām rubļos. Mm. Bet savā ziņā tas, kas notika jau vasarā, šis te embargo, tā jau bija zīme, ka ir tomēr jāpārorientējas uz citu tirgu. Bet tagad ir vēl viens sitiens, kas norāda, ka nu, tas tiešām ir jādara un kā Laimdots Straujo, manuprāt, vakardien teica, ka nu beidzot mums ir mūsu piena produktiem pavērts tirgs uz Ķīnu. Jā. Bet redziet, ķīnieši arī nav muļķi, ja viņi redz arī, teiksim, šo kvalitāti, teiksim, Krievijā ražotajām precēm, kad ir tas pats BMW, Kaļiņgradā ražo trešās markas automašīnas, bet paši Krievu pilsoņi nepērk šīs Kaļiņgradā ražotās BMW mašīnas, jo šī kvalitāte no Vācijā ražotajām atšķirās. Un mūsu brāļu tautai ir lielisks iespējas šobrīd radīt šīs augstākās pievienotās vērtības un eksportēt, ja, bet, diemžēl, acīm redzot, vai nemāk, vai tur ir citi kaut kādi apstākļi, nevēlēšanās, jo viss bija pieraduši, kad nafta un gāze faktiski aizsēd 70% no visiem budžeta ieņēmumiem, ne par ko īpaši nebija jādomā. Šobrīd, kad jādomā, redzam, ka nav kas domā. Bet, lūk, tagad jau bija variants arī, ka varētu pārdot savus zelta uzkrājumus un tad varbūt tas glābt šo te rublu no tās straujās krišanās. Tas varētu līdzēt? Es domāju, ka Krievijai ir ļoti liela zelta uzkrājuma un es domāju, ka rīt parīt pēc nedēļas Krievijas valdība sāks tirgot šīs zelta rezerves un tas zināmā mērā nostabilizēs. Ja viņi nespēs nostabilizēt rubli, es baidos, ka tur tas viss beigsies ar revolūciju, kā jau tas ir parasti Krievijā. Bet tomēr mēs šodien arī dienas laikā sazinājāmies ar vairākiem ekspertiem no bankām, un viņi gan teica, ka tur tā krīze nav gaidām tik liela, kāda bija kopumā tā pasaules krīze 8. 9. Gadā. Kad tur pat neesot tik traka tā situācija, tad laikam mums viss pasniedz pārāk dramatiski. Vai Krievijā neesot tik traka tā situācija? Nu, paši Krievi tā nesaka. Paši Krievi, kam ir biznes, viņi tomēr
kas iepērk tieksim, tehnoloģijas vai tieksim, izēja materiālus no Eiropas, viņi šobrīd samaksā par tiem divreiz vairāk nekā pirms tam. Mm-hmm. Viņi paši tā nesaka, ka viņiem ir vislabākajā kārtībā, viņi tieši ir nobežījušies un šobrīd mēģina disifercēt šo biznesu, lai tieksim, šīs ražotnes arī tieksim, pārkārtot Eiropas Savienības vai arī tieksim, Āzijas valstīs. Ja. Es domāju, ka mēs risinājums vai atbildes jautājumiem redzēsim nākamā gada sākumā, ja rublis tiešām noslīdēs līdz 200 dolārs noslīdēs līdz 200-300 rubļiem gabalā, tad tas nozīmē, ka tie procesi būs neatgriezinies Krievijas mm-hmm. ekonomikā. Noteikti mēs sakosim vēl līdz tam, kas notiks ar šo rubli, jo informācija ienāk ik pa minūtē kaut kas jauns, bet nu ko atliek vēlēt izdošanos un izturību arī cen noteikti. Bet mēs priecājamies par zamākām benzīna cenām. Jāsaka arī paldies jums, ka atnācāt šovakar ciemos. Paldies skatītāji par jūsu uzmanību. Mēs no jums atvadāmies un es ar jums tiekos jau rītdien. Visu labu!